Čau visiem, čau vēlreiz. Čau! Šajā! Šorīt pamodāmies ar papagaļiem. Tātad mūs apciemoja papagaļu ģimene. Tūlīt parādīšu. Tur te viņi dzīvo. Super par visiem, kas parakstījās uz mūsu kanālu. Tas dod iedvesmu viņu turpināt. Noteikti. Tātad šajā video gribās pastāstīt vispār, kas mēs esam un kā mēs nonācām līdz tam. Jo laikam, ielikt busiņā un braukt, tas nenotiek šitā te. Tad, kad mēs strādājām, protams, kā visiem, vasarā ieplānots atvaļinājums. Ļoti sens mans sapnīts bija ar mašīnu aizbraukt līdz Horvātijai. Un tad mēs izlēmām ielikt mašīnā. Tas bija pagājušā gada augusts. Jā. Mūsu atvaļinājums, jā. Ielaicām mašīnā, pielējām pilnu baku un devāmies. Salīdzinājumam, protams, tā mašīna bija daudz mazāka. Tas bija parasts vieglais auto, kur mēs gulējām nevis uz gultas, bet uz piepūšamā matrača. Jā, un piepūst viņu vajadzēja katru vakaru, un logi bija katru vakaru jālīm ar foliju ciet. Un noteikti esmu pateicīga šim ceļojumam, jo atbraucām atpakaļ uz Latviju ar iespaidiem, sajūsmu un tā tālāk. Pa ceļam nopirkām šo nezvēru, kurš nevar nosēdēt un dosies kaut kur skriet. Viņam jādod papagaļu medīt. Lūk, atbraucām atpakaļ uz Latviju. Sākām iet atpakaļ uz darbiņu. 1 diena, 1 nedēļa, 2 nedēļas. Un tu sāc saprast, ka kaut kas iekšā kņudinās un kaut kas nav tā un kaut kas ir jāmaina. Kaut ko gribās savādāk, gribās, lai šodien atšķirās no vakardienas. Un tad mēs arvien vairāk un vairāk sākām runāt par mūsu atvaļinājumu. Cik forši bija tomēr dzīvot mašīnā. Atvaļinājumā īsumā valstis bija Polija, Vācija uzturējāmies bišķi vairāk. Gribējās apskatīties Devil's Bridge. Izskatās šādi. Kaut ko parādīšu. Un aizlaidām uz Venēciju, kur pavadījām 3 naktis laikam. Jā, kempingā. Jā, tad izbraucām cauri Horvātijai, tur nopaldējāmies un uz Sloveniju, kur mēs satikām vēl latviešus, kuri dzīvoja arī tāpat kā mēs, bet ar 10 mēnešu vecu bērnu. Viņi tā ceļoja jau mēnesi, kas likās pārsteidzoši, bet savā ziņā iedvesmojoši. Viņi tā ir ceļojuši visu savu dzīvi, vai no ar stopiem, vai no mašīnā. Jā, pie tam vieglajā un ar mazu zīdaini. Likās tāds wow. Mums tas likās apbrīnojami. Viņi arī ieteica mums aplikāciju Park4Night, par kuru mēs iepriekš nebijām dzirdējuši, un kas mums tagad ļoti atvieglo dzīvi, jo iepriekš spotus meklējām ar Google Maps, tad kaut kāds parkings, bildīta pludmale. Brauc turien, skaties, vai varam palikt, noslēpies un guli. Ar Park4Night bišķi vieglāk ir. Jā, tā ir aplikācija, kur cilvēki tādi paši, kas ceļo ar busiem, mašīnām, kemperiem, viņi atzīmē vietas, kur tu vari palikt gan maksas vietas, gan bezmaksas vietas, gan vienkārši piknika vietas. Jā, vai tur ir ūdens, vai nav, vai suņiem ir atļauts, vai tur var gulēt, vai vienkārši var ieskriet, uzpildīt ūdeni. Baigi forša aplikācija. Jā. Tā, ka, ja ceļosiet ar mašīnu vai ar busiņu, noteikti iesaku. Un tieši šī aplikācija mums atrada šo burvīgo spotu, kur mēs jau dzīvojam vairāk kā nedēļu. Un vēl netaisamies prom. Tātad pēc ceļojuma atgriezāmies uz Latviju, sapratām, ka gribās kaut ko mainīt dzīvē, nopirkām busiņu, sākam skatīties video, kā viņu atremontēt, kā viņu pārtaisīt par kaut ko dzīvojamu. Busiņu nopirkām no līdzīgiem cilvēkiem kā mēs, tikai viņi braukājas ar šo busiņu pa Skandināvu valstīm, cik es sapratu, viņi dzīvojas pa turieni. Pie tam viņi vispār nebija, viņi nekā nesiltinājuši, neapbūvējuši, viņiem bija kaut kāds paštaisīts tur galdiņš, gulta. Jā, viņi rādīja, kaut kāds galdiņš, gulta bija, skapītis, kaut kas tur bija ielikts. Pēc tam viss bija izņemts ārā, mums atdeva tīri karkas pa lielu. Jā, bet ļoti dīvaina sajūta bija. Bet viņi piedāvāja savu gultu, mēs teicāmies. ļoti dīvaina sajūta bija, kad tu brauc pēc busiņa. Ar domu, ka tās būs tavas mājas, un tu ceļos pa pasauli, tas principā kravas busiņš un tā tālāk, un tu satiec cilvēkus pretī, kuri ar šo pašu busiņu ir arī braukājuši pa valstīm un dzīvojušies viņā.
fantastiska forša sajūta bija. Tā nu mēs viņu nopirkām, atremontējām, puslīdz. Vai viņš bija pabeigts, kad mēs izbraucām? Nebija pabeigts. Nē, joprojām nav līdz galam pabeigts. Jā, mēs viņu vēl joprojām taisam un pilnveidojam, jo tikai dzīvojoties tu vari saprast, kā būs ārtāk, ko tev vajag, pakaramais plauktiņš, papildus vēl kaut kas. Bet, protams, mums bija doma nosinēt Latvijā Ziemassvētkus. To arī izdarījām. Nosinājām radiniekiem ar vienu pusi, ar otru. Un otrajos Ziemassvētkos izbraucām no Latvijas. Jā, mēs skatījāmies valstis, kur ir ļoti skaisti salūt uz jauno gadu, kur sagaidīt jauno gadu, un tad nolikām mērķi, kad izbraucam mēs otrajos Ziemassvētkos un jauno gadu sagaidām Venēcijā. Jā. Ceļš gluži nebija tik glūts, kā bija plānots. Nebija gan, jā. Jo mēs plānojām mierīgi, mums bija 5 dienas, lai mēs varētu nonākt Venēcijā, kas ir pietiekami. Plānos bija apskatīt katru valsti, nedaudz pafilmēt, bet, kā jau stāstīju iepriekš, akīs bišķi pievīla un iestrēgām Polijā. Bet cik mēs, kad sapratām, ka kaut kas nedarbojas kā vajag un varējām braukt tikai uz saules enerģijas, tad dienā mēs nobraucām daudz mazāk un garus vakarus pavadījām vienkārši busiņā. Traki bija, kad bijām uz trases un mašīna sāk raustīties. Mēs saprotam, ka tūlīt kaut kur ir noslāpsim. jāpaliek un tūlīt noslāpsim. Bet, Kristīna par laimi atrada spotiņu, kur nobraukt no trases. Un tur mēs arī palikām uz nakti. Vienkārši pie kaut kādas mājas, blakus, uz ceļa, noripājām, noparkojāmies. Okay. Sagaidām nākamo dienu, ir saule, braucam pie paziņām Polijā, pie draugiem, kuri palīdzēja ar remontu. Jā, tad, kad atremontējām mašīnu, tad vairs baigi daudz laika nebija, lai mierīgi brauktu. Līdz ar to mums sanāca izlidot cauri Čehijai. Pēc Polijas ieskrējām Čehijā, tur palikām. Nākamajā dienā cauri visai Austrijai. Jā. Palikām Itālijā pie kaut kādas baznīcas kalniņā. Un tad uz Venēciju. Nemaziņā kalniņā. Es domāju, ka mēs tur neuzrāpsimies ar busiņu, bet uzrāpāmies kaut kā. Liekas, ar Mazorinešu, ka nebūtu pat uzrāpušies ar automātu. Te atkal var iemetināt atšķirību no mūsu atvaļinājuma ceļojuma, un šobrīd atvaļinājumā nereāli forši bija, kad ir maza mašīnīta. Tur ir 1.4 motoriņš, tas nozīmē, ka degviela nav jālai ļoti daudz. Un automāts, kas nozīmē, ka tu vari braukt uz laitiņa. Pilsētās noteikti ir vieglāk, bet ir arī kalni. Jā, un kalnos tu saproti, ka viņa sāk rūkt, viņai ir grūti, viņa negrib pārslēgt ātrumus, jeb arī pārslēgt nevajadzīgi. Un, ar automātu un mazu motoriņu kalnos, nezinu, es vairs nedotos. Un tā tad izskrējām visas valstis. Izskrējām visas valstis un nonācām Venēcijā kempingā. Primāri jau uz Venēciju mēs devāmies, jo daudz skatījāmies internetā, kur skaisti varētu sagaidīt jauno gadu. Venēcija bija viena no vietām, kur esot visskaistākais salūts. Un plānā pašu jauno gadu sagaidīt tieši Venēcijas sirdī mums nebija, jo mums ir mazais vilks, par kuru mēs domājam, ka viņam būs bail no raķetēm un tā tālāk. Jā, daudz cilvēku salūti. Bailes. Līdz ar to jauno gadu mēs sagaidījām kempingā ar skatu uz skaisto Venēciju. Plānā bija skaistais salūts. Ideja bija baigi forša. Tātad kempings pie Venēcijas, kur tu redzi šādi te Venēcija, tā kā fonā apmēram. Un fonā salūts, viss super, baudam jauno gadu, bet... Jaunais gads bija super, bija forši viss. Bija Rosols. Bija Rosols arī Venēcijā vajadzīgs. Kuru es paņēmu līdzi doktoru Daisu gurķīšus un zirnīšus no Latvijas. Jā. Bet gājām visi skatīties, visus kempingus gāja skatīties salūtu, bet salūta īsti nebija. Nebija nekāda salūta, tikai no vietējiem labuškām kaut kādām. Jā, man pat izskatījās, ka pie mums kempingā salūts bija lielāks nekā pašā Venēcijas sirdī. Jā. Bet, labi, kā bija, tā bija. Bija okei, bija forši. Nebija salūta vienkārši. 1. janvārī mēs devāmies uz pašu Venēciju staigāties. Bijām iedomājušies, ka būs mazāk cilvēku, bet bija ļoti daudz, tāpat kā vasarā. Tāpat kā vasarā, jā. Bet visu dienu pavadījām, jā.
staigājām pa kanāliņiem, skatījāmies, cik viss, kā viss izskatās. Un, Sunim bija pirmais brauciens ar laivu. jā, starp citu no kempinga uz Venēciju, nu tieši no šī kempinga uz Venēciju biļete ar kuģīti maksā 8 eiro. Personai. Šito! Un suns, jā, sunim nav jāmaksā, jo viņam nav naudas. Jā. Un tātad Venēcijā mēs pavadījām visu dienu. Kaut kādu mērķu, kaut ko konkrētu apskatīt mums īsti nebija. Bija doma aiziet līdz Svētā Marka laukumam. jā, Aizgājām, apskatījām. kas ir viena no populārākajām vietām, kur turisti parasti apskata. Un ņemot vērā, ka tur ir ļoti daudz turistu, tad tur ir arī ierobežojumi. Tur ir ierobežojumi, kaut kādi savi noteikumi, ko nedrīkst darīt. Tātad nedrīkst skeitot. Kas ir tev, jā? Diemžēl, jā. Nedrīkst sēdēt, tur nedrīkst apsēsties, vienkārši pasēdēt. Nedrīkst barot baložus, kas skaitās šī laukuma saimnieki, jo tur viņu ir ļoti daudz. Jā, un Tomijam viņa ļoti nepatika. Vai patika, es nezinu. Patika, viņš draudzējās ar viņiem. Burtiski uzbrukums, tā bija paloži. Tātad Gulēt nedrīkst. sauļoties arī tur nevar Jā, nu, tā kā padomāt, ka tur drīkst sauļoties. Nu, tātad sēdēt, ēst, barot baložus, skeitot, braukt ar riteni, gulēt. gulēt, jebkas, kas liktu jums pavadīt tur vairāk laika, viss ir aizliegts. Sods par katru vienību pārkāpto punktu ir 200 eiro. Un tas nozīmē, ja jūs izdomājat apēst maizīti, apsēžaties un ar šo maizīti pabarojat baložus, tie ir 600 eiro. Nedod Dievs vēl aizmigi, pēc tam tie ir veseli 800 eiro. Jā, tā kā nē, noteikti nāciet apskatiet šo laukumu, ir skaista arhitektūra, ļoti, ļoti skaisti bija, bet apskatam, pafotografējamies, izbaudam un dodamies. Jā. Tur ir kafejnīca, tur var piesēst, pārēt, ja ir tāda vēlēšanās, protams. Jā, bet pat cik šī ir turistu apmeklētākā vieta, tad arī kafejnīcās ir tā, ka, nu, ja tu izdomāji, ka tu tur paņemsi kafiju un vienkārši sēdēsi, tad gluži tā nesanāk, jo šajās kafejnīcās par to, ka tu tur sēdi, principā apkalpošana, tev var pieskaitīt pie rēķina klāt 10 eiro. Tā kā varbūt ir vērts kafiju padzert ar kaut kādu bagētu, aizkost kādā citā vietiņā. Jā, apskatījām Svētā Marka laukumu un devāmies tālāk pa ieliņām, šaurajām Venēcijas ieliņām, kanāliem. Starp citu par transportu vispār Venēcijā, kas liekas forši, savādāk nekā citur, tur nav mašīna, ir tikai sabiedriskais autobus, ir kaut kādi takši. Labi, tas nav tik būtiski, viņi ir tur ļoti maz. Viss transports ir uz ūdens. Policija, ātrā palīdzība, miskastnieki un tā tālāk. Viss ir uz ūdens. Un viena no krūtākajām profesijām Venēcijā ir gondolieris, kuri braukā ar gondolām. Jā, kas bija ļoti interesanti. Viņi reāli mācās ļoti daudz gadus. Tā ir reāli ļoti labi apmaksāta profesija Venēcijā. Viņa mācās. Es nezinu, cik tieši gadus viņa mācās, bet... Jā, iziet kaut kādas kursus, nopērk sev to mazo laiviņu, gondolu. Par 25,000 vidēji. Un tad, kad viņi ir dabūjuši licences, ka viņi var būt gondolieris, tad viņi dzīvo uz Urā, jo mēnesī viņi vidēji pelna kaut kādu 10,000. Līdz ar to tā ir sapņu profesija Venēcijā. Jā, izbrauciens ar gondolu maksā 90 eiro pusstundā un 160 eiro stundā. Jā. Bez nozīmes, vai tā ir vasara vai... Sezona, nesezona, nav starpības. Jā. Un klientu viņiem pietiek. O, noteikti, jā. Par kaut kādu paēšanu Venēcijā. Uz Venēciju nav jādodās, man liekas, kaut kādas kulinārijas šedarbu meklēšanā. Bet noteikti var arī garšīgi paēst. Tad, kad mēs bijām atvaļinājumā, mums bija plānā apmeklēt restorānu un pasēdēt, pašikot un izbaudīt. Pasēdējām Tomēr tas bija atvaļinājums. Jā. Iekrāt atvaļinājuma naudiņu, vajadzēja vienu vakaru nošikot.
Un tā mēs arī izdarījām, samaksājām 100 eiro. Bet pēdām garšīgi. Bija garšīgi. Jā. Šoreiz gan mēs netērējāmies un kaut kādas maizītes. Jā, šoreiz braucām uz budžeta un arī uz budžeta tur var pāēst. Tie iet kaut kādā mazākā ieliņā, atrast mazu kafījušku un pa 11, pa 20 eiro var mierīgi pāēst divatā. Jā. Nu, un vēl suni pavarot, jo viņu arī var ņemt līdzi. Suns aizskrien. Nečup. Ņem. Tu viņu gribēji. Viņš uzbruk visiem pēc kārtas. Un tāpēc man viņš jā. Jā. Okay. Tālāk. Apskatījām visas šaurās ieliņas, kaut ko safilmējām. Sagaidījām vakaru. Izstaigājām suni. Sunim tur ļoti draudzīgi forši ir, kur padzerties, ir, kur pasēdēt. Visās kafejuškās viņu gaida. Nu, ne īsti gaida, bet nu nav neviens pret. Varbūt arī ir pret, bet neaizliec. Atsevišķi par suni Kristīna pastāstīs varbūt nākamajā video. Vienā no nākamajiem. Jā, kā ir ceļot ar mazo mošķi. Vēl ko es gribēju pieminēt tīri par Venēciju, man liekas, kas krita atvaļinājumā acīs, bet mēs vēl to nezinājām, tad šoreiz mēs jau skatījāmies uz to savādāk. Jūs visos mazajos veikaliņos redzēsiet nereāli daudz maskas. Ļoti, ļoti daudz. Un daudz pūstā stikla. Tās ir divas lietas, kas ir nu, tā kā Venēcijas īpašība, nezinu, kaut kāda odziņa. Maskas tur ir nonākušas no seniem laikiem. Īsti visu vēsturi es jums nepastāstīšu, bet īsumā tur notika nu, tā kā pasākumi ar šīm maskām, kad cilvēki varēja vienreiz gadā uzvilkt masku un izlikties par to, kas viņi varbūt nav, bet gribētu būt. Tomī, sēdi. Nelūk, un tā tas ir gadiem saglabājies, tāpēc visur ir palikušas šīs maskas, un tas ir kaut kāds Venēcijas simboliņš. Un pūstais stikls arī ir visur, un tas nav vienkārši kaut kāds vecais stils. Tā ir vesela māksla, kura nododās no paudzes paudzē. Un lielākie noslēpumi, nu, tā kā mākslinieki šos noslēpumus neizpauž ne par kādu naudu, tikai nodot tālāk dēliem, mazdēliem. Tā kā jā, tam uz to otrajā braucienā uz Venēciju mēs sākām skatīties mazliet savādāk ar kaut kādu vērtību. Nevis tā, maskas kaut kāds krāsainais stikls. Jā. Īsumā tas arī viss par mūsu braucienu. Cerams. No Ziemassvētkiem Latvijā uz jauno gadu Venēcijā. Jā, cerams, ka jums patika un kaut kāds vispār skats uz Venēciju. Nu, noteikti Venēcijas bildes video ir visur daudz, bet nu, te ir no mūsu pusītes mazais ieskats Venēcijā. Tālāk, ko man gribās vēl pateikt, paldies vēlreiz visiem, kas parakstījās uz kanālu, un ja tu neesi parakstījies, lūdzu paraksties. Jā, feedbacks bija ļoti pozitīvs un spēcīgs, negaidīt varbūt. Jā, paldies visiem, kas komentē, kas kaut ko iesaka mums, kaut kādas vietas, papildus vai palabo mūs kaut kur. Jā, mums tagad ieteica un izstāstīja par Maroku, kas nedaudz varbūt maina mūsu plānus. Bija plānos doties pēc Spānijas uz Portugāli, bet šo to uzzinājām par Maroku, ka tur nav nemaz tik grūti aizbraukt. Jā. Tā ka iespējams apskatīsim arī Āfrikas daļu. Portugāli pamazam visu laiku atceļās, jo ceļojuma sākumā, nu braucienu, es pat nezinu, kā to vairs nosaukt, jo tā ir šobrīd mūsu dzīve. Bet pašā iesākumā bija plāns, nu tā kā... Nonākt uz Portugāli ap 6. vai 7. janvāri. Jā. Tagad jau ir 3. februāris un vēl netaisamies. Bet jā, nu tā kā komentējiet, iesakiet, ielaikojiet, parakstaties, ja nav grūti, mēs to ļoti novērtējam. Kas būs tālāk? Tālāk taps video par ceļošanu ar suni, jo daudz man jautā par potēm, atļaujām kaut kādām un tā tālāk. Tad es salikšu video, ko es zinu, kā mums gāja, ko mēs darījām, ko mēs nedarījām. Tad būs video dzīvi Itālijā, jo mēs tur pavadījām kaut kādas 2 nedēļas.
kaut kāds apkopojums, jā, par vietām, kur mēs bijām un kā mums tur gāja. Un komentāros daudz rakstīja par, un privāti rakstīja par kaut kādu cenām un izmaksām. Un, nu, tad aizbrauksim uz vietējo tirdziņu, uz Lidlu, vietējo veikaliņu kaut kādu un mēģināsim sataisīt kaut kādu apskatu. Varbūt salīdzināsim Lidlu, kas ir arī Latvijā, ar kaut kādu vietējo Mercadona veikalu, kas šeit ir. Katrā ziņā skatīsimies, kā mums Jā. ies ar filmēšanu un kur mūs izdzīs ārā, kur mūs neizdzīs. Bet to, kas sanāks, to noteikti jūs redzēsiet. Paldies visiem! Jā, paldies, ka... Tu arī saki paldies. Tas bija paldies no Tomija. Paldies, ka noskatījāties arī šo video. Un tad līdz nākamajam. Līdz nākamajam. Čau, lai foršs laiks pie jums arī šobrīd. Jā, čau, čau.